Nu, ko labvakar, dārgie hokeja draugi, dārgie sporta centrs TV skatītāji šajā pirmsvētku dienā savā starpā tiekas hokeja klubs Mogo un hokeja klubs Zemgali. Izdodas iegūt rītu Mogo, nu šobrīd turpinās Mogo uzbrukumu, taču tagad bīstam epizodu. Roberts Jekīmovs viens pie Lipska vārtiem apmāna pretnieku un šķiet vārts stabiņš glāk. Mogo vienība, jā, nu bija noguldījis pretnieks, tikmēr. Gluži kā futbolā pārējais Zemgales pretinieks nevīzais sieniņu formē zonas vidu un šoreiz tas komandu neglāb. Elvis Želubovskis. Meklē ceļu, lauža ceļu uzbrukuma zonā un tagad bīstam epizodu un vārtī! Ričards Grīnbergs dubulto Mogo vienības pārsvaru. Jā, uzmetiet no zlās līnijas un vārtu priekšā. Grīnbergs meķina Līpskis. Taču laba epizode. Labi, pašaizlīdzīgi darbojas Ūdzes Kupols. Ātnu apsteidz pretnieku, spēlē ripas vārtu priekšā. Un es notiek bīstam. Tagad Alksis tripvārtu priekšā metiens atvērto Līpskis. Un tagad neiesniedzās līdz atkārtotam metienam Ostankovičs. Jā, nu, uzlaušiem tienā pret Bucenieku. Uzvara Jelgonieka rīpu, uzmetiens atvēra to Līpskis. Vēl viena izspēle un vārtī! Roberts Jekīmovs! Otrās trešais ievadā atgūst vienus vārtus Jelgonieku vadošā maiņa un panāka rezultātu 1-2. Jā, nu nekas nebūs tik vienkārši šokar. Pagaidām bez noraidījumiem otro periodu aizvada dabas komandas. Izdodas iegūt rīpu Zeilem. Taču pārtvērta ripa, nu neizdod Zemgulē ātri to izspēlēt. Tagad Deivids Sarkanis. Viens vārtu priekšā Kārls Ozolīčs un rezultāts 3-1. Skaisti spēlē Deivids Sarkanis, izrāda savu roku veiklību un pievērš visu Manovs ripai. Tagad tā piespēles priekšā Artūrs Ozoliņš ar to piespēlē pats sev uz grīvo ledu. Un bīstama epizode. Labi saspēles tarp Ostankoviču un Jekīmovu. Jekīmovs met. Nu jā. Poreiz saglabā rīpu Jekīmovs. Pietrūk šī te noslēdzošās fāzes. Nu, ilgi gaidīja Ostankoviču pirms meita. Un tagad reabilitējas Aleksis Ostankovičs pēc Jekīmovu piespēles no aizvārtas panāk. 2-3 Jelgavnieki. Jelgavnieki šajā mačā sadaldē līdz minimumam. Izdodas iegūt rīpu. Uzreiz to arī Mogo ievadu zonā. Un kļūdās. Iespēja 1-1 aizskriet Daniels Andersons mazākumā. Panāk neizšķirtu Daniels Andersons. 3-3. Skaitliskajā mazākumā pārtver piespēles pretnieku zilās līnijas. Pēdējās sekundes vairākumā Gricīns, kas meklē ceļu uz vārtiem. Piespēles pašu vārtu priekš, ripa nav piespiesta. Neizdevās Bajarūnam pielikt nūju, tikmēr atgriežas piektais spēlētājs Zemgulē. Un pārtvēr ripa Aleksandrs Novikovs no Volnavakom gan nav ātrumu, lai aizskrietu pretsbrukumā. Tās tik būs kaut kas, divi izgājieni. Viens pēc otra, taču tagad dodas uz priekšu Artūrs Ozoliņš. Ozoliņš izspēles vārtu priekš un ripa vārtos! 4-3 Robertam Jekīmovam. Otrie vārti šajā spēlē. Nu, pat kā izcietuši mazākumu, kur atzīmējās vārdu guvu Zemgali. Mainās tikmēr Zemgales aizsargi. Ozoliņš centās viltīgi spēlēt rīpu Jekīmovam. Taču skaidrs, ka pieskata šo maiņu pretinieku aizsargi. Taču tik un tā arī šajā epizodē tiek līdz meitienam. Mazākā desmit vairs tikai palikoši, nu kļūdās saspēlē Mogo. Kārls Ozoliņš pārtvar rīpu, tagad bīstam 4-2. Simonovičs metiens rīpu nav piespiesis, taču Bajarūns nespēja izdarīt atkārtotu metienu. Atgriežas laukumā, piektais spēlētājs Zemgalē. Nav šī iespēja mača galotnē izmantota. Mogo nerealizē arī trešo vairākumu un tagad! Notur rīpu zonā Oskars Bārtulis, 52 sekundes. Tu piekļaušies vārtu priekšai visa Mogo sešinieks. Paliek tur Grīnbergs. No zilās līnijas šajā rīpu vārtos! 41 sekundi pirms pamatlaika beigām. Izrauj neizšķirt šajā cīņā. Hokeja klubs Mogo realizē skaitlisko vairākumu.
Tagad lauzās līdz metiena pozīcijai Roķis. Pēdējā brīdī ripu tomēr viņam tika nocelt. Un tagad var sanākt bīstams pretuzbrukums. Gatis Gricinskis! Un ripa garām ārdiem. Izgājiens Gatim Gricinskim. Alksnis uzsāk uzbrukumu. Atstāja ripu Jekīmam. Jekīmam šeit un vārtī! Vārtī! Hat-trik Robertam Jekīmovam pagārinājumu trešajā minūtē un ar rezultātu 5-4 pārspēja hokeja klubs Zemgale Latvijas čempionāta līdera vienību Mogo.